Sēdien, 11. janvārs, Cirputens, vakardienas sniegs nukus. Nu, kā žogs tiek man savu salūsi. Nē, tas, nu... Dēlis vienkārši palūs balst. Nu, salūzis, nu, jā, iet labot. Ir tā man nav darīšana, īstenībā. Es ar žogu netaisīju, bet nu vienalga. Vīdz man, kad to žogu taisīju, tad džeku pa kādiem 200 latiem, jā, tad es citā vietā uzsaisīju arī žogu. Divreiz garāk, bišķi dārgāk, bet nu es viņu kārtīgāk uztaisīju. Bišķi rasnāks dzelžu, bet nē, kārtīgāk uztaisīju. Šis bija diezgan tā ķep-ļep, es tā biju diezgan tā. Skatījos, domāju, nu, sūdīgi uztaisīt, bet šeit, vispār, cik gads, nu tā, no 2011. gada, jā, nekas ir īpaši daudz apliec, 4 gadus, kad žogs turējās, vispār maz, šis zilis žogs, kas lietas, turās 20 gadus. Labi, Putins beidzās, kamēr es pļāpāju, Putins beidzās. Cīļi putiņi beidzās. Nē, nu, vēl nāk stipras vējuši pūši, visi nakti godo. Ārā, par silci, kā skaitās. Mēc mēs šitā termometra silts. Un jā, nīkabās taisīt vaļā logu. Jā, sveidī. Jā, labi.